sēdes. Ja? Pirms tiesas sēdes smagos noziegumos apsūdzētais Vladimirs Lindermans komentārus nesniedz. Šajā tiesas sēdē viņa liecības uzklausīšanai tika atvēlētas vairākas stundas. Tiesas zālē šodien pārsvarā skanēja krievu valoda. Tiesa ļāva viņam liecināt bez tulka. Skaidrojums – likums to ļauj. Liecība tika iesniegta arī rakstiski un lietas dalībniekiem pretenziju nebija. Tā prokuroram jātulka un nav jātulka? Nē, sapratīšu. Cerams. Prokurors skaidro, ka Lindermans apsūdzēts par viņa pausto sociālajos tīklos un portālā Sputnik. Savu vainu Lindermans neatzīst un skaidro, ka Sputnik rakstos neesot citēts precīzi. Savā video intervijā es nenoliedzu kara noziegumu izdarīšanu Ukrainā. Es kritizēju praksi, ka secinājumi tiek izdarīti pirms izmeklēšanas pabeigšanas, pat pirms tās vispār sākšanas. Politiķi un žurnālisti uzreiz paziņo par kara noziegumiem, pasludina vainīgu, bet tiesu medicīnas eksperti notikuma vietā ierodas vien pēc divām nedēļām, kā tas bija konkrētajā gadījumā. Lindermans atpazīstamību guvis jau pirms Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Viņš bija viens no līderiem, kurš vāca parakstus, lai ierosinātu Latvijā referendumu par krievu valodu kā otro valsts valodu. Tagad sociālajos tīklos viņš nesen paudz atbalstu Tatjanai Ždanokai un jaunietim, kurš pērn Latvijā neatļaut izkārt Krievijas karogu. Atbildot uz prokuroru jautājumiem, Lindermanis sevi sauc par žurnālistu. Galvenais jautājums ir, kāda jūsu pamata nodarbošanās? Esmu žurnālists. Nu jā, tad man otrais jautājums ir, vai jūs sevi uzskatāt par žurnālistu? Es esmu ilgus gadus strādājis žurnālistikā, man ir Starptautiskās žurnālistu savienības apliecība. Kāds bija mērķis jums veidot saturu Sputnik portālā? Kādai auditorijai jūs teicāt, žurnālisti jūs esat? Kad rakstīju savus tekstus, es par to neaizdomājos. Pēc tiesas sēdes prokurors norāda, ka pierādījumu kopums ir pietiekams. Gan Facebook ieraksti, gan intervijas portālā Sputnik pēc valsts apsūdzības ieskata ir gan naida runa, gan Krievijas veiktās darbības pret cilvēci un mieru attaisnošana. Jūs jau arī dzirdējāt šodienas tiesas sēdē. Lindermana kungs visām piedod interpretāciju un uzskata, ka tā nav naida runa, bet kāda viedokļa paušana. Tātad šeit mums nāca palīgā Latvijas Republikas tiesību sargs, kurš izpētot visas šīs sarunas, nonāca ar piesecinājumu, ka Lindermana žurnālistikas veidotajā ietvarā ir saskatāmas arī naida runas pazīmes. Lindermans pēc tiesas sēdes uz LTV jautājumiem deleģēja atbildēt advokāti. Kā mans klients šodien paskaidroja, jau klausīties to video interviju kopumā, tad konteksts viņa izteikumiem ir pavisam cits. Konteksts šajās intervijās būtu, ka Lindermaņa kungs neatbalsta Krievijas federāciju? Protams. Viņš nekur to nesaka. Viņš šodien pateica vienu ļoti svarīgu frāzi. Viņš analizē celoņu sakarības, nevis dod vērtējumu kaut kādām darbībām. Un tā ir ļoti būtiska nozīme. Man tomēr ir cerība, ka demokratiskajai valstī analizēt kaut ko vēl ir atļauts. Šodien tika pabeigta tiesas izmeklēšana. Nākamā tiesas sēde nozīmēta marta beigās, kad sāksies debates. Dāvids Frenfalds, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.